Šovakar mūs sagaida lekcija Jāņa Kalniņa Hamlets laikmeta panorāmā. Mikus Čeže. Labvakar. Dzīvē ir brīži, kuros mēdz ielausties pagātne, un mūsu spēcīgi uzrunā gan ilgstoši bijušais, gan pēkšņi izbijušais. Hamletam, Hamleta dēlam, šāds mirklis, kas pārveido viņa atlikušās dzīves līkni, ir tēva gara parādīšanās. Fotogrāfijā pa labi redzam Jāņa Kalniņa operas otro ainu Herberta līkuma dekorācijās. Ietekmējoties no Mihaila Čehova 1932. Gada iestudējuma Nacionālajā teātrī, tēva garu šeit parādīja kā spilgtu un kustīgu gaismas kūli, bet attiecīgo partiju dziedāja uz gaismotāja tiltiņa. Solists publikai tādējādi palika neredzams. Jānis Kalniņš nevēlējās burtisku tēva garu atveidojumu uz skatuves, kā to redzam attēlā pa kreisi, ainā no Ambroāza Tomā operas Hamlets, kuras pirmsrāde notika Parīzē 1868. Gadā. Kalniņš gan apgalvojas, ka Tomā darbu viņš nepazīst nemaz. Vai jaunais latviešu autors, ķeroties pie Hamleta, tiešām nav ielūkojies Tomā operas notīs, ir jautājums, kas paliks vēstures miglā tīts. Jebkurā gadījumā abas partitūras sajaukt nav iespējams, un ne tikai tādēļ, ka franču Hamlets ir baritons, bet latviešu Hamlets tenors. Atšķirībā no Parīzes konservatorijas profesora, kurš meisterīgi izspēlēja romantiskas plūdlīnijas piecos cēlienos, Kalniņš dod priekšroku daudz konspektīvākam un lietišķākam stilam, kas notikumiem ļauj risināties dinamiski. No vairākiem Hamletiem, kas operas žanrā sacerēt līdz Jāņa Kalniņa piedzimšanai, Tomā radītā versija ir pati pazīstamākā. Lai labāk izjust Jāņa Kalniņa stilu, ir svarīgi saprast, no kā viņš, apzināti vai neapzināti, ir vēlējies izvairīties. Hamleta vēstures panorāmā, kā pirmais mūs tādēļ uzrunās Tomā operas titulvaronis, kurš atsauksies gara aicinājumam sodīt mīļotā tēva slepkavu. Dārgā ēna, atriebīgā ēna, es izpildīšu tavu vēlmi. Ar Dievu gaisma, saule, slava, mīla un maigais noreibums. Es atceros, es atcerēšos. Briseles Lamonē 2013. Gada iestudējumā, diriģenta Marka Minkovska vadībā, Hamleta lomā Stefāns Degū. Ekranā 1930. Gada vizītkarte, kurā dzīvi izbauda gan pats komponists, sēdēdams uz Kalniņa ar Jāņa vainagu, gan ap viņu čivinošās nošu zīmes. Autors tiešām varēja būt ļoti apmierināts. Par operu Hamlets viņš saņēma lielāko 1937. Gadā piešķirto kultūras fonda naudas balvu. Un arī recenzijas latviski, krieviski un vāciski pārsvarā bija labas, pat jūsmīgas. Abrīna latviešu autoram jau pirmsrādes vakarā 1936. Gada 17. Februārī pauda vēlāk leģendārā Karlosa Klēbera tēvs, pasaules slavenais diriģents Ēriks Klēbers. Tika ieteikts nekavējoties tūkot operas libretu vāciski, lai Hamleta partitūru varētu publicēt Universāla izdevniecībā Vīnē. Jau 1936. Gada septembrī latviešu presa ziņo, ka Martas fon Dēnas grūbes vāciskais atzējojums ir pabeigts,
Turklāt ar autoru uzsāktas sarunas par šīs operas izrādēm Zviedrijā, Šveicē un Čehoslovākijā. Līdz Otrā pasaules kara sākumam Eiropai vēl bija atvēlēti 3 miera gadi, kuros gan partitūras publicējums, gan arī kāds iestudējums ārvalstīs varēja būt, tomēr netika īstenots. Jēkabs Poruks savu atmiņu epizodē par Erihu Kleiberu raksta, ka Hamletu viņš nespēja izraut no Rīgas, jo pats bija ceļotājs koncertdiriģents un iesūnojošiem lielo opera intendantiem nav viegli kaut ko izstāstīt. Jebkurā gadījumā Erika Kleibera paustā atzinība un vēlme palīdzēt jauno komponistu spriežot pēc viņa vēstulēm ļoti, ļoti iepriecināja. Kāds cits sveštautietis, Latvijas universitātes privāta docents Viljams Metjūs, žurnālā Daugava 1936. Gadā polemizēja, citēju. Nu pat uz Nacionālās operas skatuves tika uzvests Hamlet jauns muzikāls tulkojums. Te būtu jāizrāda, ka nevienas citas mazas valsts komponisti nav mēģinājuši tulkot Šekspīru. Dažā ziņā opera Hamlets varētu salīdzināt ar Herberta Cukura lidojumu uz Gambiju un Leišu lidotāju varoņdarbiem. Visām trim parādībām šķiet identisks iedvesmas avots. Tad nu uzpeld jautājums, vai šāds patriotiskais egoisms neizpauž pārspīlētas kompensācijas meklējumu nacionālas mazvērtības izjūtai. Es atbildētu jā. Citāta beigas. Vēlākā Londonas universitātes profesora viedoklis par Jāņa Kalniņa Hamletu nenoliedzami ir kaitinošs, jo tiesības tulkot Šekspīra mūzikas valodā viņš acīmredzot rezervējas tikai tā dēvētajām lielajām nācijām. Angļa un igaunietes ģimenē dzimušajam Metjūsam pašām iespējams bija zinām kompleksi, kas izrietēja no apstākļa, ka Hamleta tēma operas žanrā līdz pat 20. Gadsimt 30. Gadiem bija risinājuši dažādu tautību pārstāvi, tikai ne Angļi. Un šajā ziņā nekas nav mainījies līdz pat mūsdienām, jo arī Brets Dīns, autors 2017. Gadā Glenbornas festivālā triumfāli pirmatskaņotajai operai Hamlets, ir dzimis un izlītojies Austrālijā, nevis Lielbritānijā. Bet atgriezīsimies pie Jāņa Kalniņa, kuru kopā ar Nacionālā teātra trupu redzēsim ņipri iesoļojot ar baltām nošlapām padusē. Gadu pirms aktieru spēles ģēnija Mihaila Čehova veidotā Hamleta iestudējumu ar jaunā latviešu talanta mūziku. Te skanēs 1932. Gadā tapušās kapraģu dziesmas īsts fragments Aleksandra Kortāna un Riharda Pelles sniegumā, kas Bellakorda platē nāca klajā 1936. Gadā un ļoti veicināja attiecīgā numura popularitāti Latvijā. Lai Jāņa Kalniņa Hamlets no jauna atgūtu pienācīgo uzmanību, Latvijas Nacionālās operas ģilde jau 2004. Gadā atbalstīja jaunu uzvedumu tapšanu Bauskas pilsdrupās, 60 gadus pēc pēdējās Hamleta izrādes Latvijā. Tika izdots arī veiksmīgi šīs operas ieraksts diriģenta Viestura Gaiļa vadībā. Ieklausīsimies īsā ieskaņojuma fragmentā un pie reizes ielūkosimies pārskatā par Hamleta tapšanu, arī par mākslinieku Herberta Līkuma un Pētera Rožlapas idejām mūsu teātra vēsturisko iestudējumu skatuves telpai. Kade biju jau, kade biju jau, tur mīlēju man šķita, būt laimīgam nav ļaus nekauns un nevēlēju spita. Bet saltais vecum piezākās un uzlika man ķepu, prop aizrāvā no zeme šīs, kā zaglis naktī slepu. Ar līķa auto apsēdiet un dēļu būtu spita, šim dārgā ciemiņam ciemiņam var jā. Jānis Kalniņš savas operas komponēja ļoti spraigā tempu ritmā, un arī viņa otrā opera Hamlets nav izņēmums. Tā iesākta 1934. Gada 19. Novembrī Rīgā, un te sarakstīts pirmās 4 ainas. Bet nozīmīgais darbs turpināts un pabeigts 1935. Gada vasarā Mocarta dzimtajā Zalcburgā, kur Kalniņš sarakstīja visu pārējo materiālu, sākot no 5. Līdz 10. Ainai. Operu Jānis Kalniņš veltīja savam mīļajam tēvam, latviešu romantiskās mūzikas klasiķim Alfrēdam Kalniņam. Jānis Kalniņš spēja ieklausīties citos un vienoties par būtisko, sadarbojoties ar režisoru Jāni Zariņu un dekorātoru Herbertu Līkumu.
kad pacēlās Herberta Līkuma gleznotais melni pelēkais priekškars ar asins sarkano svītru, skatām pavērās pils zāle. Pats mākslinieks izrādes vizuālo tēlu komentēja šādi, citēju. Visa dekorācija ir it kā sarežģīts labirints, kas rada nospiestības sajūtu. Tāpat kā labirints ir noziegumu, melu, varmācības pasauli, no kuras Šekspīra traģēdijā raujas ārā Hamlets. Režisors Jānis Zariņš, kurš inscenēja gan pirmo, gan arī otro paplašināto Hamleta muzikālo redakciju, grāmatā Mans darbs teātrī komentē. Skatu uz telpu, dekorātors Pēters Rožlapa prāt izmantot tās vertikālajā izkārtojumā ar augsti paceltām senatnīgo piļu mūru sienām, kas šo iemitnieku dzīvi ieslēdz kā lielā cietumā ar dzelzs sarežģiem un ceļamiem tiltiem nosargātā telpā. Arī priekškar vietā pacēlās improvizēti dzelzs svārti. Izrādes dominējušās krāsas bija melna, sarkana, zelta, kas figurēja arī kostīmos. Režijas princips šoreiz bija mazāk nosacīts, vairāk realistisks. Herberta Līkuma dekorācijas pamatideja 1936. gadā tātad bija konstruktīvs labirints, kur caurvīja asiņēns ceļš kā varoņu likteņu pakaus, uzlikts uz grozāmās skatuves ripas. Pēterim Rožlapam galvenā telpiskā ideja savukārt tātad bija pils kā cietums, kurā mirst visi galvenie varoņi. Labirints vai cietums? Ja daudziem sabiedrības pārstāvjiem nav iespēja izvēlēties un liktenis nu pat redzēto dekorāciju metaforas draud pārvērst ārpus mākslas pieredzē, netraucē spēcīgs izdzīvošanas instinkts, lai arī tas nevienmēr palīdz. Jānim Kalniņam tomēr palīdzēja, un viņš eleganti spēja izkļūt pat no ļoti sarežģītām situācijām. 1934. gadā, 4 mēnešus pirms operas Hamlets komponēšanas sākuma, radot mūziku atzimšanas dziesmai, Jānis Kalniņš vēl nenojauta, ka te pirmatskaņotā dziesma Brīvai Latvijai, jeb Lai līgo lepna dziesma, 1930. Gadu otrajā pusē kļūs par vienu no visvairāk atskaņotākajām kompozīcijām oficiālajos pasākumos. Operas Hamlets pabeigšanas gadā savukārt zima vadoņa suminājums ar tekstu Sveiks tautas vadon, sveiks saulainais mājas. Pats par sevi saprotams, ka mūzikas valoda šeit ir daudz liegāka nekā Klaudija un Ģertrūdes slavinājumos, kas kora izsaucienos atskan operas pirmajā un otrajā ainā. Ekrānā pa labi Jāņa Kalniņa kompozīcija, par kuras esamību daudz pat nenojauš. 1941. Gada 13. Jūnijā iespiešanai parakstīto darba himnu, lai dziesma plūst, līdz Vācu armijas ienākšanai Latvijā paspēja tikai nodrukāt. Vācu okupācijas laikā to, protams, nedziedāja, jo galīgi nederēja teksts. Lai dzīvo darbs, lai skaņo miera gadi pār plašo padomju zemi varano, mūsu partija, mūsu biedris Staļins vada un tautu brālība mūs apvieno. Otreizējā padomju okupācijas laikā, neraugoties uz apstākli, ka teksts un vingrā melodija noderētu pat ļoti labi, darba himna saskaņojums tomēr izpalika, jo komponists bija devies trimdā. Arī šādi ir bijusi Jāņa Kalniņa dzīves pieredze, 2 gadus pirms operas Hamlets paplašinātās redakcijas pabeigšanas. Ja tu vienreiz esi piekritis suminēt pastāvošo varu un spēji to izdarīt talantīgi, tad pastāv briesmas, ka nāksies rakstīt arī citiem pasūtītājiem. Lai dziļāk iepazītu laika kontekstu, kādā tik spēlēts pirmais Kalniņa Hamleta iestudējums ar tajā iekļauto tituluvaroņu un vāras attiecību raksturojumu, 1930. Gada otrās puses laikmeta panorāmai atlasīja dažus materiālus no kinofono fotodokumentu arhīvu bagātīgajiem krājumiem. Pārsteigumu vadonim un svētku viesiem sagādāja Latgales iedzīvotāji un pašvaldības, pasniegdami valsts prezidenta mīļi domātu dāvanu vadoņa krēslu, kā piemiņu vēsturiskajam Latgales apciemojumam latviešu zemnieku kopējos pļaujas svētkos un dziļā pateicībā, kā vadonis ir atdevis latviešu tautai viņas pašcienību, darba mīlestību un sakalis Latviju tautu par vienotu spēku.
Tās Latvijas sesto gadu padarīsim par ražanu gadu. Un tādi pat, lai būtu nākošie 5 gadi un visi tālākie gadi atjaunotajā Latvijā 15. maija Latvijā. Jo ir mums tikai viens mērķis, kopīgs mērķis. Mūsu tēvijas, Latvijas, labklājība, stiprums, spēks, varenība un drošība. Šis mērķis mūs vieno. Lai mēs visi kā viens stāvētu un pastāvētu par mūsu valsti Latviju. Ekrānā Latvijas Nacionālā baletes solisti latviešu dejā 1930. Gados. No kreisās puses baleta trupas vadītājs Osvalds Lēmanis, vidū Melānija Lence, bet labajā pusē Ēžins Leščevskis, kurš radīja horeogrāfiju abiem operas Hamlets iestudējumiem mūsu teātrī. Neviens numurs no Hamlet toreiz gan netika nofilmēts, tomēr kāds materiāls par 1935. Gada pļaujas svētkiem Koknesē ļauj gūt vismaz nelielu priekšstatu par Leščevska stilu Jāņa Kalniņa otrās operas sacerēšanas periodā. Redzēsim dejojumus, kuriem diemžēl nav saglabājusies skaņa. Leščevska horeogrāfijai tādēļ atļāvos uzslāņot 15. Maija apvērsuma gadā sacerēto Jāņa Kalniņa Latviju rapsodiju, diriģenta Jāņa Kājeka un Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra ieskaņojumā. Savukārt sarkanarmiešu ansambļa 1945. Jūlija uznācienam uz Nacionālās operas skatuves fonā skanēs Grigorija Sokolova interpretētā Sergeja Prokofjeva mūzika. Jāņa Kalniņa ļoti augstu novērtētais Prokofjevs, kura harmoniskās valodas ietekme Hamletā jūs droši varēsit saklausīt pēdējā sājens krāšņajā maršā, savu septīto sonātu sāka komponēt 1939. Gadā. Un dažus gadus vēlāk saņēma par to savu pirmo no sešām viņam piešķirtajām Staļina prēmijām.
Cilvēki, kuri 1940. Gadā smējās par sarkanarmijas koncertu noformējumā izmantoto Viktora Korecka plakātu ar kareivi un atbrīvoto zemnieku, vēl nenojauta, cik iznīcīgi izrādīsies uz skatuves kūsājošā enerģija. Lūdzu video ar divām tipiskām laikmetgriežu dejām. Vienīgais dejojums Hamleta 1936. Gada pirmizrādē bija atrodams piektās ainas sākumā. Klavieru izlūguma oriģinālā te rakstīts – Dzīres karaļa pilī. Visi iereibuši, izlaidīgi, daudzi dejo. Jākaps Poruks operas programmiņā attiecīgo epizodu komentēja, citēju. Bet šīm orģiastiskajām zīrēm trūkst prieka. Komponists to izteicis dejas saraustītajā ritmā, kur trīsdaļīga takts neregulāri mainās ar divdaļīgu. Citāta beigas. Ekrānā redzam pavisam citu dejojumu epizodi, kas pēc režisora Jāņa Zariņa iniciatīvas tika komponēta un iekļauta 1943. Gada uzvedumā. Leščevskis veidoja jaunu horeogrāfiju baleta pantomīmai, kuras noslēgumā alķīmiķi un zīlētāju, kurtizānus un kardinālu, līgavu un bendi ar savu izskapti jau paspēja nopļaut pār visu triumfējušā nāve. Klaudija Galms uz to visu noskatās ar lapatiku. Atēlā pa labi Jāņa Kalniņa nāves dejas, jeb Dans Makabre noša pirmā lapas puse, kādu to atrodam orķestra balsīs otrās flautas partijā. Atšķirībā no piektās ainas dzīru dejas, kuras fragments 2018. Gadā tika iekļauts deju lielizrādē abas malas, Kalniņa nāves deja kopš 1944. Gada 13. Maija, kad notika Hamleta pēdējā izrāde uz mūsu teātra skatuves, nekad un nekur vairs nav tikusi spēlēta. Tā nav atrodama arī Viestura Gaiļa diriģētajā 2004. Gada uzvedumā un Tvarta ieskaņojumā. Interesanti ir nāves dejas atrašanās vieta izrādē. To iespējams absolūti precīzi noteikt pēc vēsturiskajām orķestra balsu partijām, kas pilnībā uzglabātas Latvijas Nacionālajā bibliotekā. Nāves deja, kuras lielākā daļa sarakstīta 9/8 daļu romantiskā virpuļojumā, atradās tieši pirms vecās labās zīru dejas. Vēstījums ir pilnīgi skaidrs. Mākslinieki var rādīt savus līdzības par nāves triumfu, cik vien tīk, pietiks viņiem pazūst no godājumās publikas redzesloka, un Galms jau pēc dažām taktīm metīsies izbaudīt savu dēju ar sev līdzīgajiem.
Nav šaubu, ka šie galvenieki turpinās izklaidēties arī pēc drīzās Klaudija un Hamleta nāves. Vismaz tie, kuriem aiz nolaist priekškara, izdosies iegūt jaunā ķēniņa Fortinbrasa labvēlību. Muzikāli iekļaumi, kuras Jānis Kalniņš sarakstīja 1943. Gada uzvedumam, vairs īsti neatbilst Hamleta sākotnējam stilam, jo kopš 1937. Gadā izrādītās operas Ugunī, komponists vairs nevēlējās pamest sev jaunatklātos romantismu ceļus. Un iespējams, ka Hamleta kara gada iestudējumam jau kāda demonstratīva atgriešanās pie skaudrās lietišķības vairs nebūtu bijusi vēlama. Jāņem vērā, ka bija cits sabiedriskais pieprasījums, proti vēlme vismaz muzikā aizmirst tās disonances, kādas plašā klāstā nodrošināja kara laika realitāte un jau otrais asiņainais okupācijas režīms. Attiecīgais laiks ir atstājis savus pēdas arī Hamleta iestudējuma vēsturē, ne tikai ar pieminēto nāves deju. Tādēļ laikmetu panorāmu turpināsim ar mūsu operas zālē 1942. Gadā filmētu materiālu. Nevajadzētu aizmirst, un to savās atmiņās atgādina arī toreizējais operas direktors Jēkabs Poruks, kādiem uniformā stērptiem skatītājiem kara gados biļešu iegādes ziņā bija priekšrocība apmeklēt mūsu teātri un arī Jāņa Kalniņa diriģētās Hamleta izrādes. Gudinot Lielvācijas vadoni Adolfu Hitleru, viņa 53. Dzimšanas dienā Rīgas operā notika svinīgs akts. Raksturojot Lielvācijas vadoņa dzīvesgājumu, Reichskomisārs Gauleiters Lūze savā uzrunā starp citu teica. Vadonis ieiet jaunā mūža gadā, un viņa uzdevumi nav kļuvuši mazāki. Jaunajā mūža gadā viņam nebūs nekā cita, kā tikai darbs. Nekā cita kā cīņa, nekā cita kā rūpes par saviem karavīriem, savu tautu un savu sabiedroto tautām Eiropā un pārējā pasaulē. Tā mēs viņu redzam viņa vienkāršajā cēlumā, kā mūsu likteņu gudro vadītāju, kā saprotošu vadoni visas savas tautas rūpējas un kā Lielvācijas un jaunās Eiropas veidotāju. Traģiskā noskaņa, kāda valda Hamleta iestudējuma fotogrāfijās ar Marijas Vētru titullomā un Adolfa Kaktiņa Klaudija lomā, liek atcerēties visai savdabīgu vēstuli, kuru 1935. Gada jūlija beigās Jānis Kalniņš no Zalcburgas nosūtīja savam tēvam Alfredam Kalniņam. Te pieminēts gan nākamās sezonas beigās atstādinātais operas direktors Nikolais Vanadziņš, gan arī Augusts Stentelis, kur vadītās Izglītības ministrijas pāraudzībā atradās Latvijas Nacionālā opera. Citēju. Vētra sūdzas par Kaktiņa intrigām. Vētra parakstīs ar Vanadziņu kontraktu, bet Kaktiņš aizgājis pie Tenteļa un panācis, ka kontrakts anulēts, jo Kaktiņš neparakstot kontraktu, ja kāds cits dabona vairāk algas nekā viņš. Bez tam tas mēģinājis nomelnot Vētru, it kā viņš neesot tīrs latvietis. Agrāk saucies Moritz Blumbergs, tā ka viņš pat esot žīts, jo arī Vētras kundze viņam tādu liekoties būt. Tentelis, kurš nevienu no mums operniekiem nepazīst, un pat lepojas ar to, ka vēl nekad operā nav bijis, noticējis tam un licis porukam kontraktu anulēt. Man gribētos aizrādīt, ka, ja mēs arī sāksim meklēt pakaļ, kurš ir īsts tīrs latvietis, tad mēs paliksim bez māksliniekiem pavisam. Jāņa Kalniņa vēstules citāti beigas. Neapstrīdam talantīgiem Kaktiņam, harismātiskam Klaudija lomas interpretam, ne tikai uz skatuves piemita dažas šī valdnieka īpašības. Un viņa intrigām operas Hamleta sacerēšanas un pirmie studējuma periodā ir ļoti nepatīkama piegarša. Pats Marijas Vētra šo epizodi, kuras turpinājumu viņam nācās pieredzēt otrā pasaules kara laikā, aprakstīja šādi. Citēju. Kad izglītības ministrs no kāda mana drauga bija uzzinājis, ka esmu dzīmis ar uzvārdu Blumbergs, viņš uz mani norādot bija vēlējies, lai Baltijā namā dziedātu tikai latvieši. Ar uzvārdu man ir bijis diezgan daudz nepatikšana, un nez vai es savā laikā ar to nebūtu aizbraucis uz Elli, ja iestājoties Vācu arodbiedrībā nebūtu spiests apgādāties ar savu tēvu un vecā tēva, mātes un vecās mātes kristām zīmēm. Kad Vācu okupācijas vāri man grasījās jau arestēt, ar šiem papīrišiem iepazinusies tā ar teitonisku diplomātisku smīnu, pasniedz man divus sprīžus biezu sūdzību gubu pret mani kā Blumbergu. Ap 120 latviešu bija pieprasījuši manu iznīcināšanu. Citāda beigas. Marijas Vētras rakstītais ļauj izteikt pieņēmumu, ka Hamlets slavenais solilokvijas būt vai nebūt, kara gada iestudējumā solistam noteikti vairs nebija vienīga skaista dziedājuma frāze vai atsvešināt filosofisks jautājums, bet gan ilūkošanās nebūtībā, kas apdraudē viņu ģimeni,
un nobendēja tik daudz cilvēkus, kuriem nebija tā iespēja nodrošināties ar varas akceptētām kristām zīmēm. Salīdzinot ar otrā pasaules kara šausmām, starpkara periods Latvijā varēja šķist brīnišķīgs. Idealizēt pagātni un vismaz domās vēlēties tajā atgriezties vienmēr ir cilvēciski. Galvenokārt jau tādēļ, ka pagātnē palikuši daudz no tiem, bez kuriem mēs nevaram iedomāties savu bērnību, tos cilvēkus, kurus mēs mīlējām un kuri mīlēja mūs. Attiecībā uz periodu, kurā sarakstīs un spēlēts Kalniņa Hamlets, jūsmošanai tomēr varētu būt savas robežas. Atgādināšu, ka no Jāņa Kalniņa mūzikas Nacionālā teātra izrādē uz operu Hamlets ir pārceļojis gan kapreču dziesma, gan abi latīniskie kori un krāšņais maršs. Tas nozīmē, ka šajā operā skan vēl fragmenti, kas radīti liberālās demokrātijas Latvijā. Pārējais materiāls pirmajai redakcijai iesākts, pabeigts un iestudēts Ulmaņa vadonismu Latvijā. Ar šo pašu Hamletu LPSR operas un baleta teātrī tika atklāta daudziem liktenīgā 1940. gada sezona svešas totalitāras varas okupētajā Latvijā. Paplašinātās redakcijas pirmizrāde notika nepilns 2 gadus vēlāk, tātad nu jau citas svešas totalitāras varas pakļautībā. Jāņa Kalniņa Hamletā ir vairākas lapas puses, kurās tā devētais laikmeta gars ir nenolīdzams saklausāms. Tomēr kopumā komponistam ir izdevies sev nodrošināt radošās brīvības telpu, izceļot nevis kolektīvo, bet gan individuālo. Nevar iedomāties nevienu citu lielajai skatuvē rakstītu latviešu operu, kurā būtu tik maz koru. Visi kora dziedājumi te satilpinām 4 lapas pusēs. Tomēr mazais izpausmu daudzums nemazina meistarību, ar kādu komponists izspēlējis kora krāsas, piemēram, tēva gara uzrunas fonam. Izsmalcināts un emocionāls ir operas noslēgumā skanošais Integer Vita ar Horāciju 22. Odas tekstu, kurām Jānis Kalniņš komponējis tikai pirmo pantu. Visprecīzāko šīs odas tulkojumu latviešu valodā radījis Augusts Ģiezens, citēju. Kam tīra sirds un ļaunu domu nav, tam auru šķēps un stops nav vajadzīgs. Tam makstī saindētās bultas fusk, it visur liekas būs. Lai arī ādu Horācijas veltīs Aristijam Fuskam, galvenā persona, uz kuru tiecas autora interese, ir nevis pirmajā pantā pieminētais draugs, bet gan turpinājumā piesauktā Horācija iemīļotā jaunava. Ādas noslēgumā dzejnieks, nu jau vairāk nekā pirms 2000 gadiem, iespējamā nojausmā par Andreja Glīša radīto scenogrāfijas ainavu, raksta, citēju. Ved mani tur, kur lauki ledū stingst, kur siltos vējos koki neuzplaukst, kur debes mala, malu mūžam miglasēdz, kur dusmīgs Jupiters. Ved mani tur, kur ļaudī māju nav, kur saules rati tū zemē slīd. To tomēr mīlēšu, jo smaida tā un mīļus vārdus bilst. Laikmeta panorām noslēgsim ar ieskatu Edvarda Krauca 1937. Gada filmā Latvijas Nacionālā opera un tās mākslinieki. Arī šim vēsturiskajam materiālam zudus skaņa, tādēļ fonā pievienoja Viesturgaļa diriģēto un kamerkora Avesoli iedziedāto Hamleta noslēgumu. Krauca filmēm kadros redzēsim operas solistus Adolfu Kaktiņu un Hertu Lūsi, operas direktoru Jēkabu Boruku, baleta solistu un horeogrāfu Ēženu Leščevski, balerīnas Melānī Lenz un Edīti Feiferi, operas inspektoru Otto Krolu un citus kolēģus. Šajā plejādē mums, protams, uzsmaidīs arī pats komponists un diriģents Jānis Kalniņš. Thank you.
Sarunu šokar iesākām ar Hamleta jaunistudiemā iekļauto Jāņa Kalniņa soloziesmu Baltā puķa Egila Siliņa un Ines Vilerušas ieskaņojumā. 1938. Gada preses izdevumos, piesakot koncertu, kurā pirmoreiz tika atskaņota šī dziesma, autors rakstīja, citēju. Man pirmo kompozīcijas vakaru, protams, neviens vairs neatceras, jo ir pagājuši veseli 12 gadi. Es arī būtu to aizmirsis, ja man toreiz nebūtu bijis jāpiemaksā. Kopš tā laika neesmu nevienu soloziesmu rakstījis, jo mani vairāk interesēja skatuve. Pēc manu operu panākumiem Rīgā tās esmu savā personīgā vadībā iestudējis un uzvedis Ņujorkā, Čikāgā, Sidnejā, Kairo, Londonā, Parīzē un citur. Arī tur tās guva ārkārtīgu piekrišanu, un es kā komponists un diriģents guvu lielas kases, kuplus laurus un apskaužamus angažmentus. Bet, kad pienāca brīdis saņemt kasi vai parakstīt šādu vilinošu angažmentu, izrādījās, ka esmu sapņojis. Un īstenība ir tāda, ka jau 2 stundu attālumā no Rīgas aiz meitenes man neviens nepazīst. Esmu gatavs stāties publikas priekšā. Esmu gatavs stāties kritikas priekšā. Esmu gatavs atkal piemaksāt. Jānis Kalniņš. Godējamais autors noteikti būtu ļoti priecājies, ka par 2022. Gada jaunistudējumu viņam nekas vairs nav jāpiemaksā. Jo Latvijas Nacionālās operas ģilde, tāpat ziedotāji no Kanādas un no Latvijas Nacionālās operas fonda, jau ir darījuši visu, lai sarūpētu līdzekļus un lai Hamleta jaunistudējums pēc tik ilgiem gadiem no jauna atgrieztos uz komponistam tik tuvās Latvijas Nacionālās operas skatuves. Arī interesi gaidu šo pirmizrādi un no visas sirds pateicos jums visiem par uzmanību šovakar. Paldies jums! Paldies.